Re, viss ēters ir te! Tālūk, lokas savalkas ciešāks un brīdinājumos arī ir mazāk diplomātijas. To vietā secinājumi un aicinājumi kļuvuši tiešāki. To, ka Krievijas prezidents Vladimirs Putins ir pieņēmis lēmumu uzbrukt Ukrainai no informācijas, ko izplatīja ASV izlūkdienestu un kas nonāca mediju un internetu vidē, varētu nojaust, ka jau agrāk, tā saka eksperti. Un tam, par ko raksta ziņo un diskutē digitālajā pasaulē, līdz seko arī NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra vadītājs Jānis Sārts, kuru esam šajā vakarā aicinājuši šeit studiju. Labvakar. Labvakar. Tikko redzējām šo iezīmēto militāro situāciju ap Ukrainu, es teiktu, tiešām ap, nevis pie robežām. Sakiet, kāds pavērsiens ir noticis, ka valstis šajā brīdī, sākot no vakar, ir pieņēmuši šo lēmumu aicināt iedzīvotājus atstāt Ukrainu? Cik daudz mēs zinām par to, kas ir bijis šis pavērsiens? Es domāju, ka skaidrs ir, ka ir bijis izlūkdienestu signāls, ar ko ASV ir dalījusies ar saviem sabiedrotajiem par to, kādi varētu būt tālākie soļi. Un mēs redzējām dažādas spekulācijas dažādās rietumu medijos, gan paši Baltānam pārstāvi, nu, teiksim, nedaudz mīkstināja tās baumas, kas bija vakar un aizvakar izplatījušās, bet mēs redzam arī no šodienas, tātad valsts sekretārs runāja ar Krievijas ārlietu ministru, ASV aizsardzības ministru, Krievijas aizsardzības ministru, ASV prezidents ar Krievijas prezidentu. Mēs redzam, es teiktu, tādu masīvu pēdējo mēģinājumu novērst traģēdiju. Tas nozīmē, ka uzbrukums ir nenovēršams? Nē, es negribētu teikt. Es domāju, kā reizi mēs redzam šeit mēģinājumus novērst to, kas varētu būt vēl novēršams. Vai tā varētu mēs tulkot arī šīs dienas Amerikas Savienotā valstu prezidenta mēģinājumu ātrāk sarunāties ar Putinu, nekā viņš pats to bija iecerējis? Jā, noteikti. Es domāju, ka, kā jau teicu, šie te notikumi secība ir balstīti uz, es pieņemu, vismaz ASV amatpersonu prāt ticamu izlūku informāciju, kas ir tad mudinājis viņus ļoti ātri rīkoties mēģinājumu tomēr novērst šo te situācijas pasliktināšanos. Ko mēs redzam no Krievijas puses un Baltkrievijas puses? Vai tā retorika un tā propaganda, ko mēs redzam, saņemam, vai tā ir vairāk vērsta uz iekšējo patērētāju šīs informācijas, vai tas arī mums ārpusē uz rietumiem, un vai šie ziņojumi būtiski atšķirs? Protams, kā vienmēr Krievijas vēstījumi dažādas auditorijas, primāra auditorija Krievienas iekšienē, tas, ko tiešām es joprojām neredzu, ir to, kā Kremlis varētu pārdot Krievijas iedzīvotājiem masīvu militāru darbību Ukrainā. Šis pavērsiens, vismaz manuprāt, informācijas telpā Krievijā nav noticis. Mēs varam spekulēt, vai ir bijuši kaut kādi mēģinājumi, tādi aizmeķi virzīt situāciju šajā virzienā, vai mēs runājam par ķīmiskiem ieročiem, stāsts, kas bija pirms mēneša, vai genocīdu, vai tepat vakar, aizvakar bija stāsts par masu kapiem, kas ir atklāti, ko ukraiņi nogalinājuši civiliedzīvotājus. Bet tāda masīva stāsta šajā virzienā vēl mēs neesam redzējuši. Tā kā tas droši vien viena no tām lietām, kam jāsako līdzi. No dažādu ekspertu teiktā jau pirms vairāk nekā varbūt mēneša vai ilgāka laika Krievijas prezidents it kā bija juties izstumts no politiskās pasaules elites. Bet tagad mēs redzam, ka Francijas prezidents, Vācijas kanclers gatavojas braukt, Francijas prezidents bija, ASV prezidents lūk izsaka gatavību runāt ar Putinu ātrāk. Vai jūsuprāt šī uzmanība no rietumiem un vēlme, tātad pastiprināta vēlme vērsties pie Krievijas prezidenta, varētu atturēt no tādas gribas varu parādīt ar savu šo agresiju? Vai tas nav tā tulkojums? Es domāju, nē. Protams, ir savā ziņā redzams, ka Krievijas propagandas kanāli mēģina šo pavērst, ka Krievija atkal kļūs par centrālo valsti Eiropas drošībai. Bet es nedomāju, ka tas no tā ir kaut kāds tālāks seks, jo mēs redzam, ka tie spēki turpina kustēties tādā pašā veidā, kā viņi kustējās pirms tam. Un es arī negribētu vainot tos rietumu līderus, jo, protams, tas, ja notiks tas karš, tā būs milzīga cilvēciska traģēdija ļoti daudziem. Un, ja kurš mēģinājums to novērst, ir
Nu, ir labāk, ka tas ir bijis, nekā viņš nebūtu bijis. Latvijas ārlietu ministrs vakar panorāmā norādīja, ka tieši draudi, kādus mēs to šobrīd uzlūkojam Ukrainai, tādus Latvija nesagaida šajā mirklī. Tomēr ministrs teica, ka ir iespējama arī kādas provokācijas. Ko mēs varētu sagaidīt un kā mums tās mācēt atpazīt? Nu, pirmkārt, jā, es domāju, tieši militāri draudi nav. Mēs arī jāsaprot, ka Krievija principā visu savus kaut cik spējīgos militāros spēkus ir koncentrējis ap Ukrainu. Bet situācijai eskalējoties, ja tas tā notiek, protams, ir iespējams gan dažādas provokācijas, varbūt dezinformācijas kampaņas, provokācijas. Es, nu, teiksim, no savas puses uzskatu, ka kiber uzbrukumi būtu ļoti ticami tāda masīvāka veida nekā tie, kur mēs redzam šobrīd. Tā kā, nu, jā, tas ir tas, kam būtu jāgatavojas. Katrs cilvēks arī to spētu pamanīt, vai mums ir kā jābūt speciāli uzmanīgiem un astredzīgiem šajā laikā? Nu, ja Krievijas dienestiem veiksies, tad, protams, katrs cilvēks to pamanīs, bet, protams, katram cilvēkam, nu, varbūt nebūs tā loma, netēmēs par Lienu, Annu un Pēteri, bet par specifiskiem, nu, teiksim, svarīgiem jomām. Un es ceru, ka Latvijas iedzīvotāji ir pietiekami zinoši un arī sekojuši līdzi šai situācijas attīstībai, lai spētu izsijāt graudus no pelavām. Jā, paldies jums par šo ekspertīzi un paldies arī par jūsu darbu, sekojot līdzi šai situācijai un arī padomiem, ko jūs arī varēsiet dot. Cerams, un mēs izvairīsimies no kādas dziļākas tiešām notikuma eskalācijas arī šeit pat Latvijā. Tātad atgādināšu, ka šeit studijā NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra vadītājs Jānis Sārts, komentējot šo situāciju, kā iespējamā situācijas tālāk eskalācija Ukrainā var arī tikt sajusta šeit pat pie mums.